Re, viss ēters ir te! Mēs vēl ar kādu pašmāju vēsti. Kultūras ministrija kā viena no ticamākajām vietām Nacionālās akustiskās koncerta zāles izveidē vērtē arī kongresu namu. Taču galvaspilsētas pašvaldības uzņēmums Rīgas nami vakar paziņoja par savu ieceru pārveidot kongresu namu par Kronvalda koncerta zāli, radot apjukumu kultūras cilvēku aprindās. Kad tad īsti nākotne gaida kongresu namu, to skaidroja kolēģis Ģirts Zvirbulis. Rīgas kongresnams joprojām tiek vērtēts kā Nacionālās akustiskās koncerta zāles izveides vieta. Šodien uzsvēra kultūras ministrs Nauris Puntulis. No šiem plāniem kultūras ministrija nav atteikusies. Šobrīd mēs pastiprināti strādājam pie kongresnama izvērtēšanas. Esam veikuši šo padziļināto pētījumu. Ministrs arī piebilda, ka no visām līdz šim izvērtētajām potenciālajām koncerta zāles vietām tieši kongresu nama saņēmis vislielāko sabiedrības atbalstu. Vērtēšana vēl turpinās un tajā iesaistīt arī Rīgas domes pārstāvji. Taču pašvaldības uzņēmums Rīgas nami vakar pārsteidz visas iesaistītās puses, paziņojot, ka jau decembrī plānot sākt vērienīgu Rīgas kongresu namu pārbūvi par Kronvalda koncerta zāli, piesaistot vairāk miljonu eiro aizdevumu no valsts kases. Rīgas domes amatpersonas notikušo skaidro ar kļūdu komunikācijā. Mums ar kultūras ministriju bija saruna piektdienas pēcpusdienā, un mēs vienojāmies ar to, ka mēs ejam uz priekšu ar padziļināto arhitektu izpēti, bet mēs nebijām paspējuši to nokomunicēt Rīgas namiem līdz pirmdienai, un pirmdiena atnāca jau mums arī kā pārsteigums. Kultūras ministrija apņēmusies līdz gada beigām pabeigt izvērtēšanu, vai kongresu nams ir piemērota vieta akustiskajai koncertzālei. Līdz valdības lēmumam pašvaldība nevirzīsies uz priekšu ar Rīgas namu iecerēto Kronvalda koncertzāles projektu. Gadījumā, ja valdība izlems akustisko koncertzāli patiešām veidot kongresu namā, domes pārstāvi pieļauj, ka Rīgas namu izstrādāto projektu varētu tajā daļai integrēt. Ģirts Zvirbulis, Aivars Erdmanis, Latvijas Televīzija.